Krustapas ir cilvēku mūža pirmais gods. Kad bērnam dod vārdu un ieved dzimtā. Krustapas pirmkārt ir gods radības dievībai pārdei. Vecākiem, mātei un tēvam, un tikai tad mazajam cilvēkam. Krustapas ir dieva iestādījums, ko veids, lai bērns būtu pilntiesīgs dzimtas loceklis un dievājs cilvēks. Tas ir pirmais gods, kas tiek veikts arī dievam un mārai par godu. Un laimei par pateicību, ka bērniņš ir vesels un visiem tīkams. Kam tie zirgi, kam tie rakupāji? Visu istabī, dieva zirgi, laimes tā. Pārdes vesti baznīcā. Mīļā māra dusmojās kameniem un pirtažās, nāc vāriņa krustagās, sēdies galda galiņā. Maza bērniņa uzņemšana dzimtā simboliski notika, pielietojot avotūdeni,
un Dieva zelta krustu, kas ir senā pirmtautu paraža, paradumi un izdarības, kas pavada latviešu godības, ir tūkstošiem gadu vecas. Nodebes nosalājas sudrabiņu virvītēm, mīļās māras šupuļi, māmoņas klepīgi. Lieli bērni brīnījās par pādīti ramījās. Vecā māte izdeva ar sudrabu durvu krīt. Kas tur spīd? Kas tur bija? Istabiņas dibenā. Tur spīdēja zelta krusts, laibas mātas likumiņš. Līdz krustabā notiek vēl ne mazāk svarīgi notikumi. Un proti, radības, kas parasti laukos notika pirtī. Latviešiem pirts bija lielā godā, un sievietes aicināja radībās piedalīties arī Māru un Laimi, kurām bija liela loma bērna nākšana pasaulē un visi turpmākajā dzīvē. Pirts taka, kas veda no mājām uz pirti, tika pušķota un turēta tīra, lai vajadzības gadījumā Mārai un Laimei nebūtu grūtības tur ierasties. Pirtī bija arī akmens, kur Mārai tika likts zieds, kā pateicība par palīdzību sievietei tik svarīgā dzīves notikumā. Jaunas sievas, jaunas meitas ravēja pirts taka. Tamāri betīta, kā visam kainā. Laima vilka zari josti, deviņiem kamoliem. Tuvāk Jozas sieviņā Laimas pirtī pravies. Gāju Laimas pirtiņā, vienā lūkretiņā. Divas zini mīļā māra, vai vairs tiešu saulī. Kur Māra piedalās pēršanā, bet Laime slotas nesēja,
Pirts lotai jābūt no bērsa zariem, un zēniem pieliek klāpo zola zarus, bet meitenēm liepu zarus. Stādīju mērziņu pie pirktas dumas, lai jau pādītē pērnu svotu. Man māmiņa novazgāja visādās ziediņos, lai saldu ziedētu kā rozīgu dāzi. Yeah.
vecāki pie krusta zvērēdami, svinīgi apsolās gādāt par bērna fizisko un garīgo labklājību. Krusttēvu un krustmāti parasti ļoti rūpīgi izvēlējās, un tas bija tēva ziņā. Un tiem bija jābūt labiem un krietniem ļaudīm, jo vecāku nāves gadījumā visu atbildību par bērnu uzņēmās viņi. Parasti dēlu aicināja pat divus krusttēvus un vienu krustmāti, bet meitai divas krustmātes un vienu krusttēvu. Jāsaka, ka vecāku loma krustabās ir ievērojami mazāka nekā šo dižo kūmu nozīme. Visas rituālās darbības organizē krusttēvs un krustmāte, un bērnu vārdu izvēlas tieši viņi. Trīs naksniņas negulēja, kad kūmās man jāiet. Svērti pīnsas, dārba bērnu veseli. Kūmās siedama audu, dēku un avēju, lai pau mana pādīja visa darba darītāja. Es šorīt izcilēju visu savas lokatības, lai jau man krustenē grāmatīs lasīt. Pie krustiņa stāvēdam un visu labi apcerēju. Pie krustiņa stāvēdam visu labi apcerēju. Lai jau manis krustā veci visu darbu darītājs. Lai jau manis krustā veci visu darbu darītājs. Salas kājas salu, čakli jūdzu kumeliņu
baznīcā kādēj vārdu meklēdami. Kam tie zirgi? Kam tie rati pie māmiņas nāduļi? Dieva zirgi, laimes rati, pādi vesti baznīcā. Bija manam kumeļam zvaigžu sēru mugurā. Tas bija labs svētu rītu pādai draugu baznīcā. Pie krustiņa stāvēdams visu labi apcerēju, lai jau mans krustabērns visa darba darītājs. Dieviņš mani palīdzēja to celiņu izstaigā, pārved savu krustabērnu pie tevi, tā nolīdz. Šī pādīte, tā pādīte, man pādīte piederēja, es pādītei vārdu devu, es pie krusta paturēju. Mīļā māra dulisvē, lai es pādītu istabā, steidz mamiņa krāsnica, lai māriņa apsēdās. Otrajā dienā šūpuļa darināšana un kāršana, pādes veltīšana un krustavu noslēgumu. Un tā pāde, vārdu dabūjis, ir liels cilvēks, savas dzimtas loceklis. Taču, kas nebija krustīts, tam nebija nekādu tiesību. Ar šo brīdi beidzās radības dievas pādes aizgādnība un bērns iegāja ļaužu kārtā. Sāka savu paša dzīvi dieva laimes māras, kā arī paša mātes, tēva un tuvinieku lovots un virzīts pa dzīves stāvajām kāpnēm uz garīgu pilnību. Pār visu istabu. Nu, māmiņa būtu taisa.
sacerējis ar māmiņu tādu līksmu vakaru. Ja bērns neizaug liels un labs, tad vairmētu meklēt pie pādes dīdītājiem. Dīdītāju rinda nobeidzas ar krustmāti, kas bērnu nodod atpakaļ mātei. Drīz kūmiņas pēda, tad drīz maizīti glabāja, lai pādīte drīz staigā, drīz ņem
lasa lodiem. Bīkšana ģērbi pādīgi man, nu iešu plānā pādīgi vidi. Grieziet ceļu pādītai dieptiem, pādītai dieptiem ar visām pazēriem. Šķirties rožu krūmi, es ar pādi sauriešu, sidrabota man pādi, zelta pati vidītāji. Es izlūšu no dieviņa priekš pādītis tīru mūžu, lai tā auga labu meita, lai godiņu pasargātu. Dod dieviņu kalnākā, ne no kalna lejā. Dod dieviņu labu mūžu, ne pasars kalnēm. Dod dieviņu siltu sauli līdz vakara ceļu. Dod dieviņu otram to, ne no otra mīra roka. Slīdi mana pādīte no mana roka, no mana roka, māmiņas klēt. Ej, mīļā Māriņa, pamanu priekšu, es iešu pakaļ ar savu pādi. Ai, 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 es iešu pakaļ ar savu pādi. Šķirtiesim ceļiņu, dod labu laimi, nu iešu plānā ar savu pādi. Thank you.
Tā man šitā daļa beidzās, ja? Tagad jau stop. Tad turpinam. Kā jauniešu sievēt pieaugušu to kārtu? Jauniešu, kas pārsniegšu pusauču gadus, ir ievedam pieaugušu. Mīļā māra man apjūdz, trim kārtam zelta jūs. Apjūdzam tā sacī auca viena, stāv kodā. Grezni ievas ir, vēl jau grezni ābelī. Grezni jauni puiši, vēl jau greznas meitenītas. Pamatā šai darbībai ir māras gādība par jauniešiem, un rūpes par viņu godu un tikumu. Māra apjozdama zelta jostu meitām novēl viņām augt lielām un turēt godu. Simboliski šo māras vēlējumu nodot jauniešiem, ievadot viņus pieaugušo kārtā ar jostas apjošanu vai saktas piespraušanu. Šajā rituālā roku dodana un kājus akmens likdana jaunieši svinīgi solās turēt sevi godā, kop latviešu dzīves. Ņemiet ļauti padomiņu no veciem ļauti. Vecajiem ļautiņiem dieviņš tevis padomiņu. Dēli auga kā ozoli augsta kalna galiņā. Meitenītes lēņā, kā niedrītes šupojās. Ej, galiņu taisni ceļu, runā taisni augās. Tad ir Dievs palīdzēs taisni ceļu uzlāk. Ej, dieviņu, tu pa priekšu, es tavā ēniņā. Nelaid mani to celi. Kurais gāja ļaunu dienu. Tēvēm laipas vestas, bērnu laipotā. Tā bērniņa laipotā, laipiņa nepārlūdz. Jauniešiem ieejot pieaugušo kārtā, viņu galvenais uzdevums dzīvē ir godam turēt savas tautas garīgo karogu un nodot to nākamajām paudzēm. Mēs tikai varam vēlēt, Lai top. Starbrīd. Tā, tad mēs